Ne viss, kas saistīts ar onkoloģisku slimību laicīgu atklāšanu, maksā miljonus. Lai sasniegtu noteikto informētu sabiedrības daudzumu, dažkārt pietiek mainīt veidu, kā cilvēku uzrunā. Bet, lai izmeklējums nav veikts velti, visiem izmeklējumiem vienādā kvalitātā jānonāk Latvijas vēža reģistrā. Šie un citi pasaulē atzītu speciālus ieteikumu turpmāk mainīs pacientu un ārstu dzīvi. Tematam seko Aija Kīnca. Vēstules ar aicinājumu uz veselības pārbaudi, kas var atklāt saslimšanu ar onkoloģisku slimību, nestrādā. Lai gan to jau zina mūsu ārsti, no arī Pasaules veselības organizācija saka to pašu. We are discussing about, you know, how the invitations by letter might not be working. Mēs runājām par to, kāpēc uzaicinājums ar vēstuli vairs nestrādā. Daži cilvēki vispār nekad nevar vaļā papīra vēstules. Mēs jau sen zinām, ka ne visi dzīvo deklarētajās adresēs. Un nevajag aizmirst, ka ir arvien vairāk iespēju, ko sniedz tehnoloģijas. Var taču sūtīt īziņu, lai aicinātu uz skrīningu, lai pārliecinātu nākt. Arī ģimenes ārsti nav tie, kam jāveic vēža pārbaudes, kā tas, piemēram, ir zarnu vēža gadījumā, uzskata projekta līdzpriekšsēdētājs. Tas variants, ka faktiski viss skrīnings notiek caur ģimenes ārstiem, diemžēl pasaulē nevienā valstī nav strādājis, un mēs šobrīd it kā gribētu parādīt, ka Latvija būs savādāk un viņš strādās. Diemžēl nestrādās. Ja? Tātad ir jābūt citam solim, ir jābūt tas, kā cilvēki tiek uzaicināti vai kā viņiem tiek nogādāti testi. Gadu pētot Latvijas situāciju, zinātnieki secina, ka tikai jaudīga datu sistēma ļauj analizēt vēža ārstēšanu no atklāšanas brīža, redzēt visus izmeklējumus un ārstēšanas posmus un pacienta izveseļošanos. Mēs nespējam šobrīd reģistrēt šo te tālāko soļu kvalitāti. Un iznāk tā, ka mēs aicinām cilvēkus uz iesaistīties skrīningu programmā, bet nevaram apgalvot, ka tas, ko viņš saņem tālāk, visos etapos ir kvalitatīvs. Ja? Tā ir pēc būtības ir tāda noziedzība šajā gadījumā. It's about improving the cancer register in Latvia. Daudz precīzākus skaitļus, cik daudz ir jauno gadījumu, cik tieši cilvēku mirst Latvijā. Tas ir ļoti būtiski, jo ja vēlamies mainīt uzraugošo sistēmu, mums ir jāzina precīzi cipari, lai varam izmērīt. Laboratorijām ir citas sistēmas, patologiem citas. Liekot informāciju kopā, tas ir izaicinājums. Ir jāmaina visa sistēma valsts līmenī, kas prasa laiku un investīcijas. Eksperti neviens sniedz konkrētas rekomendācijas, bet arī uzraudzīs, kā tās tiek ieviestas dzīvē un vai Latvijas vēža pacientu apzināšana un aprūpe uzlabojas. Uzlabot situāciju onkoloģijas jomā ir viens no uzdevumiem, ko Eiropas komisija uzdevusi visām dalību valstīm. Aija Kīncēns Kupčs, Latvijas televīzija.